par brāļiem un tēviem, kas krituši ar mūsu dzimtenu. Tā nav galā. Ejam pieteikties latviešu pulkos! Ir laiks cīnīties! Ir nu gan tev varan armiju. Bērni, desertieri un bēgļi. Urā! Urā! Uzlikt durkrašs! Gatavoties uzbrukumam! Strēlnieku vanag! Es! Jūs ziņosiet ceļu pārējiem! Mums kāds man beidzies. Šau! 17 atzinības par izsilu šaušanu.